Lai pievērstu uzmanību latviešu valodas nozīmei, nacionālās politikas veidošanā un latvijas identitātes tālākā stiprināšanā, šodien Saimā norisināsies konference Latviešu valoda, valstiskuma nostiprināšanas, izaugsmes un sadarbības valoda. Un uz sarunu turpmākajās minūtēs esam aicinājuši 4. māja deklarācijas kluba prezidenti Veltu Čebota Rēnuku. Labrīt! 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 Prieks jūs redzēt šajā rītā, ap citu vakardienu, 15. oktobris, valsts valodas dienu. Skaidrs, ka latviešu valoda ir mūsu identitāte. Lai arī salīdzinoši maza valodā, jūsuprāt, šobrīd šajā laikā, 2023. Gadā, kādu uzsvaru valsts valodas stiprināšanā un sargāšanā visbūtiskākie ir nepieciešami? Sākumā es gribu teikt, ka es jūtos tāda svētku pacilāta, jo pagājušo nedēļu bija 35 gadi Latvijas Tautas frontei, Un interesanti, ka mēs sanācām 8. oktobrī uz šo konferenci, bet 6. oktobrī toreiz LPSR pieņēma lēmumu par latviešu valodas statusu. Protams, tas bija liela tautas spiediena rezultātā, bet tomēr tas notika. Ir vēl viens zīmīgs datums – 25 gadi, kā latviešu valoda ir ietverta satversmē. Tas ir satversmes kodols, jo mūsu satversmes tēvi nevarēja iedomāties, ka kādreiz Latvijā var pienākt laika, ka latviešu valoda izjutīs apdraudējumu. Runājot par šodien, mēs pirms gada valde lēmām, ka ir jāveido konference par latviešu valodu, redzot situāciju, kāda ir arī kara ietekme, radīja šo te mūsu apņemšanos un tiešām gadu strādājām nopietni, lai būtu labi lektori, lai būtu interesanti šī konference, lai varētu klausīties gan klātienē, gan attālināti. Saimas mājas lapā un mūsu 4. Māja, deklarācijas kluba mājas lapā lūk. Un uzskatījām, ka tas pat laban ir tāds liels sāpju. Bērns latviešu valodu, un es uzskatu, ka mēs bieži vien jautājam, nu, ko tad tagad mums darīt? Esam NATO, esam Eiropas Savienībā, esam ECO, uzvar toreiz 90. Gadā un 91. Panākt Latvija ir brīva, demokrātiska valsts. Ko tālāk? Un tālāk mums šis uzdevums ir diemžēl acu priekšā. Latviešu valodas saglabāšana, gan kā valsts valoda, gan kā saziņas līdzeklis, gan kā tautas identitātes pamats. Un lūk, šī lieta mūs tiešām ļoti uztrauc. Kā jūs teiktu, kuram ir tā vislielākā ietekme tiešām, lai panāktu to, ka tā valoda tiek sargāta, stiprināta? Cik lielā mērā tas ir politikas veidotāju uzdevums un atbildība? Un cik lielā mērā tomēr sabiedrībai pašai arī ar kaut kādām savām darbībām, reakcijām ir jāveicina tas viss? Jūs tā kā izņemāt man vārdus no mutes savā runā, kad es atklāšu kopā ar Daigu Mieriņu Saimas priekšsēdātāju šo konferenci, man tieši ir šī tēze, ka, lai saglabātu latviešu valodu, vienot ir jāstrādā Saimai, valdībai un visai sabiedrībai, visai uzsvaru, jo, ja mēs latvieši būsim ar vienu vēl tik toleranti, es uzskatu nespējīgi, savu valodu aizstāvēt, kad pie tev svēršas krievu valodā, nu pajautā, no kurienes esi ieradies, Ukraina, varbūt tu esi ciemiņš no tālienes, tad jā, tad var arī atbildēt šajā svešā mēlē. Bet tiklīdz tu saproti, ka tas vietējais cilvēks nav nozīme, vai viņam 80, vai 70, vai 20, viņam pienākums ir zināt, valsts valodu zemē, kurā viņš dzīvo. Lūk, un te es arī vēršos pie tiešām visiem latviešiem. Nu, lūdzu, dariet, kā es to daru 33 gadus. Es principā nekur nekad neatbildu krievu valodā vienīgas situācijās, par kurām jau es teicu. Nu, būsim tik paši pret sevi cieņpilni. Domāsim par savu valodu, kopsim savu valodu, paģērēsim no citiem, lai viņi to valodu cienu mīl, jo caur valodu arī mēs pirmām kārtām varam veidot saprotošu sabiedrību. Mēs varam panākt, ka tie, kas saprot latviešu valodu, tā naida pilnā piektā kolona samazināsies.
Es esmu aicināta diezgan daudz skolām un bijusi arī Krievu skolās. Lūk, un kad jaunieši man atbild par karu Ukrainā, ka viņi nezin, kas notiek, viņi neinteresējas, viņi nesaprot, tad man ir pilnīgi skaidrs, kas notiek mājās un piedodiet, kas notiek arī pašā skolā. Mm-hmm. Lūk, tādēļ arī šajā ziņā es esmu ļoti, ļoti prasīga par to, kad ir ļoti jāpārbaud skolas, Krievu skolas direktori, Krievu skolu vēstures pasniedzēji un vispār skolotāji. Jo ja tu staigā ar tādu vai aizvainojumu vai sāp pret Latviju, tad tā jaunā paudze izaugs tāda pat, kāda ir man paudze. Lūk, un tas arī viens no sāpju bērniem. Un ļoti daudz ir no mums pašiem latviešiem atkarīgs. Jā, tas sasaudz kopā ar to, kas šobrīd ir tas aktuālais tā pakāpens, kā pārējais mācībām tikai latviešu valodā. Jā. Un arī šī latviešu valodas zināšana pārbauda, lai iegūtu šīs uzturēšanās atļaujas. Un uzskatu, tur arī tie viedokļi ir dažādi. Nu, tā ir valoda, es tomēr teiksim, es atvainojos, nav padomju piemineklis, ko var nogāzt vienā dienā valoda, teiksim, ir kaut kāds tāds jau dzīvāks organisms, jā, varētu teikt. Un tad ir tie pretie argumenti, ka tās, tā jau faktiski tāda apspiešana arī varētu būt. Protams, ļoti daudz atbalstītāju tam, jā, tad ir tie pretargumenti, un tas ir tas jautājums par to, kā tas šķeļ, vai tas šķeļ mūsu sabiedrību un tos iedzīvotājus, kas dzīvo mūsu valstī. Nu, ja mēs tā teiksim, ka tas šķeļ, un tāpēc locīsimies un teiksim, labi, tu nemāki latviešu valodu, nu, es ar tevi parunāšu krievu valodā. Man, starp citu, krievu valoda ir ļoti labi, jo iznāca ir jaunībā filmēties Tūkstnešs Baltajā saulē, un tur viss bija tikai krievu valodā. Lūk, bet te ir princips, ka Latvijā ir jārunā latviešu valodā un iedomājieties atbraukt cilvēku uz Rīgu un jautā man, kas pa lietu, ka bieži vieni sajūta, ka krievu valoda skan gan vai nu tikpat daudz vai pat vairāk kā latviešu valoda, izņemot dziesmu svētkus. Šī ir tā man sāp labi, lai tā aizējošā paudze, kā nu māk tā runā, lai gan man šķiet, ka arī tos piecus vai cik no viņiem lūdzu vārds viņi varētu iemācīties. Bet galvenais ir tā vidējā un jaunā paudze, kura liela daļa zin, bet negrib runāt. Arī šī problēma vēl pastāv. Un jo vairāk jaunieši zinās, jo vairāk sapratīs, jo vairāk latviešu valoda būs viņu dzīvē, jo vairāk viņi arī klausīsies rīta panorām, saņems tiešām labu, pareizu, precīzu informāciju, un vairs mums blakus esošā agresora valsts nevarēs izmantot savā labā to, ka cilvēki nezin un klausās viņus vienalga, atrod jau iespējas. Lūk un sēja ar vien lielāku un lielāku naidu pret Latviju un pret mums latviešiem. Jā, jo tie draudi ikdienā, kā mēs nu pat minējām, arī šie draudi ēpās, kas arī šajā naktī ir saņemti no nu, krievu valodā. Tas ir, jā, diemžēl, un tā ir liela problēma. Un vēl es vēlētos teikt, kad ir liela diezgan krievu cilvēku inteliģence, kas dzīvo Latvijā un kas runā latviski. Gan Čehova teātra aktieri, gan universitātes pasniedzēji, gan tehniskās, gan vēl un vēl. Es nesaprotu, kāpēc viņi klusē, kāpēc viņi nevēršas pret krievu kopienu, kas šeit dzīvo, un neskaidro, kāpēc vajag zināt latviešu valodu, jo viena lieta, ja es to pasaku, bet pavisam cita lieta, ka tavs tautiets labi zinādams izcil dažas ir latviešu valodu. Kāpēc viņi neiet un neskaidro skolās, es nezinu, darba vietās, televīzijās? Tas man ir nesaprotama, man tas liekas nepareizi, ļoti nepareizi. Vai nav tā, ka pēdējo gadu visā šo te ģeopolitisko notikumu kontekstā daudziem latviešiem vispār varbūt tā kā ir atvērušās acis uz to, cik bēdīga tā situācija patiesībā ir ar to valodu, jo mēs tādā tik ļoti lielā pieredumā esam dzīvojuši, nu, ka mēs tagad tikai tiešām ieraugām, cik tālu tas ir aizlaists. Vai tādā ziņā nu, gan šīs likuma izmaiņas, gan vienkārši fakts, ka mums ir jauna valdība, prezidentam simts dienas amata apritējušas un arī tā sabiedrības apjausma, nu vieš tādu cerību šim laikam, ka varbūt beidzot tagad tas valodas jautājums, nu tiks no jauna pacelts saulītē un mēs tiksim ar tām problēmām galā. Nu, tā kā es visu dzīvi esmu optimists, tad es domāju, ka mēs tiksim galā, ja mēs tiešām apņemsimies. Un latvietim jau ir tāda īpašība, kad jau ūdens smeļas mutē, tad viņš arī saņems un dar visu.
Jā, mēs bijām tā kā pieraduši un tā kā dažkārt varbūt es pat zinu, ka daudz cilvēku man teiks, ja man vieglāk, ko es tur mocīšos skaidrošu. Lūk, ja mēs apņemsimies valdība, deputāti, visi prasīs likumdevējs tiesas, tiesās arī pēc tā, kā tu esi izturējies pret šo valsti, nevis pažālos vienu otru, par ko arī man ļoti sāp sirds. Lūk, tad arī visa sabiedrība ies priekš un daudziem nebūs citas izējas. Un arī darba vietās, vienalga vai tā ir privāta kompānija vai valsts, ir jārunā vismaz ar pasūtītājiem. Labi, ģimenē jūs varat runāt, kādā valodā jūs vēlties, un tas pat ir labi, ka ģimenē runā savā dzimtajā valodā un izkopš šo valodu, nevis viņi pliekana un pat nepatīkam dažkārt, ko tu dzirdi uz ielas. Par to nav runa, bet sabiedriskās vietās tas ir jābūt obligāti, un tas ir jāprasa, un tas ir arī jāievēro likuma kārtībā. Jā, latviešu valoda, valstiskuma nostiprināšanas, izaugsmes un sadarbības valoda. Tāds nosaukums šīs dienas konferencē. Paldies par tiem gan emocionālajiem, gan arī praktiskiem, teiksim, šiem aspektiem saistībā ar mūsu valsts valodu. Paldies arī atzinīgiem vārdiem mums, bet lai tiešām izdevusies konferences un tad stiprinām latviešu valodu visu kopā.